15 mācītāji ir parakstījuši vēstuli par to, ka ir daudz lietas, kas jūs neapmierina. Nu, tajā, kā attīstās Latvijas evaņģēliskā luteriskā baznīca. Vispirms jau, pirms es jautāšu par tām domstarpībām, varbūt izstāstīt, kāpēc tieši šie 15 mācītāji, kas šiem 15 mācītājiem ir kopīgs, kāpēc šie 15, jūs vēl kā 30, kas jūs apvieno? Es domāju, mums apvieno līdzīgas izjūtas attiecībā uz pēdējiem notikumiem, kas saistījās ar mācītāju Juru Rubeņu aiziešanu no mācītāja amata. Un, protams, kad ilgāku laiku mēs esam kopā vienā darbā, vienā kalpošanā, mēs, protams, viens otru daudz maz iepazīstam un arī tās savstarpējās izjūtas un veidu, kā mēs domājam, pazīstam. Un tādā veidā veidojās šis sākotnējais kodols, vēlāk izsūtot vēstuli arī citiem mācītājiem vēl kādi pievienojās un tādā veidā šī grupa ir izveidojusies. Bet šos mācītājus var noslēgt par baznīcā, par tādiem kā brīvdomātājiem? Es domāju, ne obligāti. Mēs esam ļoti dažādi un arī pat mūsu skatījumu uz kādiem teoloģiskiem jautājumiem pietiekam atšķirīgi. Tas, kas mūs vieno, ir tiešām šī izjūta, ka baznīcai ir jābūt drošai vietai, kur cilvēki var justies sadzirdēti, kur nevienam nav jājūtās kaut kādā veidā neērti par to, ka viņš nopietni un patiesi meklē patiesību un mēģina saprast savu ticību. Un es domāju vēlreiz, ka tā galvenā motivācija šeit bija šie pēdējie notikumi, kuri mūsu apziņā pacēla gaismā, varbūt kādas dziļākas problēmas. Kā jūs teikt, nu, kas tieši, kur tad ir tā problēma sakne šobrīd Latvijas evaņģēliskā luteriskajā baznīcā? Es sacītu, ka viņa aizvadītajos gados, gadu desmitos ir spēcīgi mainījusies un gājusi tādā mazliet, manuprāt, hierarhiskā, koncentrētā virzienā, kur, teiksim, kaut kāds viedoklis vai skatījums uz lietām ir kļuvis aizvien dominējošāks. Un tā galvenā problēma ir tā, ka es uzskatu, ka baznīcai ir jākalpo visai sabiedrībai, gan tīri praktiskā veidā, gan arī liecinot par mūsu vēsti, uzrunājot cilvēkus, aicinot viņus uz garīgu izaugsmu. Bet, lai to varētu pildīt, baznīcai ir jāmāk runāt divās valodās. Proti no vienas puses labi jāsaprot pēc būtības sava tradīcija, savi teoloģiskie avoti un uzskati, no kurienes mēs nākam, bet ar to ir par maz. Ja mēs vienkārši atkārtojam pirms gadsimtiem rakstītas frāzes, tas ne obligāti nozīmē, ka mēs tiekam saprasti. Un tāpēc baznīcas pārstāvjiem būtu ļoti rūpīgi jāstudē un jāmācās arī tā valoda, kurā runā šobrīdējā sabiedrība, kas ir tas veids, kā sabiedrība domā, kas ir viņas jautājumi, jo tikai tad mēs varam to pašu veco labo, ja tā drīkst teikt vēsti, izpaust tajā saprotamajā formātā. Un lūk, mācītājs Rubens bija viens no tiem cilvēkiem, kuriem neapšaubām tas bija galvenais aicinājums, un es domāju, arī liels talants, proti spēt uztvert, kas ir tie jautājumi, ar kuriem cilvēki dzīvo, un mācēt viņus uzrunāt. Un ja šāds cilvēks kādiem sāk likties bīstams tikai tāpēc, ka viņš meklē šo valodu, kurā runāt ar cilvēkiem tā, lai viņi saprot, es domāju, ka tas ir ļoti bīstams signāls, kur baznīcai pašai ir jāsaprot, ka te ir jautājums par mūsu identitātes pašiem pamatiem. Un tieši tāpēc mēs vēršamies arī pie plašākas sabiedrības. Katrs no klausītājiem, skatītājiem var uzdot sev šo jautājumu, cik lielā mērā viņš saprot to, ko šobrīdējā luteriskā baznīca dara, cik lielā mērā tas viņu uzrunā personiski, cik lielā mērā viņš saka, jā, te mēs redzam kaut kādu ļoti būtisku nākotnes perspektīvu, un cik ir tie gadījumi, kad mēs to, kas baznīcā notiek, nesaprotam, jo viņi runā mums nesaprotamā valodā. Tad lūk, ja mēs sakam, ka baznīca kalpo sabiedrībai, tad ir ļoti svarīgi, ka viņa vispirms pati iekšēji ir gatava diskusijām, un šīs diskusijas notiek tādā veidā, lai nevienam nebūtu sajūta, kad nav vērts vispār runāt un jāiet prom. Uh-huh. Un tad šobrīd šo vēstuli, ka jūs nācāt publiski, tas nozīmē, ka pagaidām jūs redzat, ka baznīca nav pati gatava šīm diskusijām. Es domāju, ka baznīcā notiek ļoti dažādi cilvēki, un tie procesi ir tādi, kuri jā, līdz šim nav īsti nosaukti vārdā. Un šī vēstule, kā jūs to lasījāt, ir adresēta galvenokārt kristiešiem, tātad kristīgās sabiedrības cilvēkiem, kuriem šie jautājumi interesē. Un es domāju, ka jā, tikai visi kopā runājot par šīm lietām, baznīcai ieklausoties, tai skaitā arī to, ko tajā, ko sabiedrība saka, ir iespējams saprast, kur mēs atrodamies un kur doties tālāk. Mhm.
ir pārliecība, ka izdosies pārliecināt baznīcas no to hierarhisko visu struktūru, ko jūs raksturojāt, par to, ka ir nepieciešama šāda atklāta diskusija? Es tā tiešām gribētu cerēt, jo atkal sacīšu, ka tas ir jautājums par mūsu kaut kādu identitāti un izpratni. Kā jūs zināt, galvenais kontraarguments ir, ka cilvēki saka, ka mūsos jau mūsu baznīcā ir šī drošā telpa un brīvā izjūta, vai ne? Un tieši tāpēc ir svarīgi mums tā kopīgi tiešām ļoti atklāti un ļoti patiesi par šīm lietām runāt. Es neesmu drošs, ar ko tas viss īstenībā līdz galam var beigties. Es domāju, tas drīzāk ir nevis tāds process ar konkrētu finālu, bet tas ir tāds process, kuram ir ļoti tāli ilgstoši turpinājumi, kur mērķis ir tiešām radīt baznīcu, kura ir vēlreiz atkārtoši spējīgi būt šis tulks starp veco un jauno. Man ļoti patīk kāda teologa salīdzinājums, ka baznīca ir kā tāds liels kuģis, kas peld okeānā. Un ja jūs iedomājaties, ka jums ir kāda bagātība, bagāta, teiksim, manta, un jūs, teiksim, pieskrienat posta brīdī pie šī kuģa malas un iemetat viņu jūrā, un pēc tam iegravējat šajā kuģa bortā vienu atzīmi, lai jūs zinātu, ka vienmēr tur jūs varat atnākt un tur to mantu atrast, tad jums jāsaprot, ka, ja tas kuģis peld uz priekšu, tad tā atzīme jums ar laiku vairs nepalīdz. Un tieši tas ir saistībā ar valodu, ar to, kā mēs runājam, kā tās formātos mēs ietērpjam savu ticību. Un ja mēs vienkārši turamies pie tām atzīmēm, ļoti korektajām atzīmēm, kas ir bijušas iepriekš, tad bieži vien mēs vairs nesludinam to sākotnējo vēsti, bet kaut ko pietiekam ērmot. Un tāpēc ir svarīgi, ka mēs nemitīgi uzdodam šos jautājumus par to, kas mēs esam un kur mēs ejam. Vai jūs pats arī savā darbā piekopjat kādas prakses, uz ko varbūt tā Lutrāņu baznīca tā pamatstruktūra skatās ar kaut kādu zināmu nosodījumu, vai tam liekas, kā tas bija Rūbeņa gadījumā? Es sacītu jums jāsaprot vienu lietu, ka dīvainā kārtā mūsu arhibīskaps kā tāds savās diskusijās ar citiem cilvēkiem vienmēr ir bijis cieņpilns. Bet tas sarežģītais ir tas, ka baznīca nav tikai viņš. Baznīca ir tiešām ļoti daudzi mācītāji, draudži locekļi. Un man jāatzīst, ka šeit Lutera draudzē cita starpā runājot daudz par kristīgo meditāciju, piemēram, par kluso lūkšanas formu. Es nemitīgi saskaros ar visnotaļ agresīviem jautājumiem un patiesībā spriedumiem. Gan no savu kolēģu puses, gan no draudžu locekļu puses, kur bieži vien man tomēr ir tāda liela pārliecība, nav līdz galam iedziļinājušies šajā jautājumā. Un nenāk pie manis, lai tiešām nosacītu saprast, ko mēs šeit daram, bet nāk jau ar šiem gatavajiem spriedumiem. Un es domāju, ka, piemēram, tad, kad savās intervijās arhibīskaps saka, ka mēs taču tolerējam, mēs taču pieļaujam dažādus viedokļus, viņš runā par savu personisko attieksmi, kur man jāatzīst, jā, viņš nekad nav personiski man, piemēram, par kristīgo meditāciju neko pārmetis, ko es nevaru sacīt par baznīcu kopumā. Un tieši tāpēc tas ir tas svarīgais, ka mēs runājam kā tāda kopība, jo arhibīskaps tas, protams, ir viens ļoti svarīgs faktors tajā visā, bet ja sajās savstarpējās attiecībās valda pavisam cita noskaņa, tad tā ir problēma. Tā kā es varu sacīt, jā, es esmu to izjūtis, ne no tiešās vadības puses, bet es jūtu šo kopējās gaisotnes veidošanos. Protams, baznīcas vadītāji daļēji, protams, pie tā līdzdarbojas ar to, kā viņi savukārt vada to procesu, bet tāpēc ir vajadzīga saruna. Un 12. martā mēs tad par to gatavojamies runāt. Un tad tiešā vadība arhibīskaps uz šo neiecietību, kas saka, pievar acis tājus. Starp citu, labs formulējums. Es domāju, ka kaut kādā ziņā tā varētu sacīt. Un, piemēram, lai jūs saprastu, ir milzīga starpība, vai, teiksim, viņš ir klātesošs kādā sapulcē, vai šī sapulce notiek bez viņa klātbūtnes. Un tad, kad viņi notiek bez viņa klātbūtnes, tad bieži vien tie viedokļi ir ļoti asisteikti. Tad, kad viņš ir klātesošs, tad visi mēģina to noformulēt kaut kā mazliet savādāk. Un tāpēc varbūt arī viņam rodas sajūta, ka īstenībā jau lieta ir kārtībā. Bet tas, ko mēs piedzīvojam kaut kādā citā līmenī, ir kaut kas pavisam cits. Rubeņkungs, viņš ir pirmais, ar kuru baznīcas ceļi ir šķīrušies tieši šādi iemesla dēļ, vai viņš ir viens no kaut kādiem, no jau kaut kādas virknes, kā jūs? Es domāju, ka viņa gadījums, kā jau katrs gadījums, ir mazliet unikāls un atšķirīgs. Es domāju, ka,
cilvēki jau parasti jūt kādas organizācijas virzienu un garu. Un reti, kuram cilvēkam gribās, piemēram, ieejot kādā organizācijā šo garu mainīt. Viņš parasti izskata jautājumu, vai tas man vispār ir nepieciešams. Un es domāju, ka noteikti mūsu baznīca ir savā ziņā pazaudējusi veselvīknu cilvēku, tieši tāpēc, ka viņa ir, teiksim, uzsvērusi kaut kādas noteiktas patiesības, kā viņa to ir uzskatījusi, piemēram, par to pašu sieviešu ordināciju un tam līdzīgi. Neapšaubām. Bet, nu, mācītājs Rubens ir īpašs gadījums tāpēc, ka viņš visus šos 35 gadus ir šai baznīcai kalpojis un ilgus gadus ir bijis šīs baznīcas, nu, simbols. Tieši tajā nozīmē, ka cilvēks, kurš ir spējīgs runāt ar sabiedrību viņai saprotamā veidā un valodā. Un ja šāds cilvēks vienā brīdī sajūtās, ka viņam tagad ir jāiet gandrīz tādā bezcerīgā cīņā ar cilvēkiem, kuri pašu šo faktu, ka tu vispār mēģini runāt ar citiem, uzskata par problēmu, nu, priekš manis tas ir tāds nelabs signāls par to, kas ar mums notiek. Kā jūs pats savu nākotni baznīcā redzat vai arī pieļaut, ka kādā brīdī varētu nākties pamest baznīcu, ja neizdosies pārliecināt to valdošo viedokli vairs uz citu pusi? Mans mēģis pat īstenībā nav pārliecināt cilvēkus par to, ka mans viedoklis ir pareizs. Tas, ko es noteikti gribētu, ir, es gribētu būt baznīcā, kurā man nav nemitīgi jācīnās, kurā es savā ziņā varu piedzīvot kaut kādu cieņu un respektu pret to, kas notiek, un es ceru, ka tādu lietu ir iespējams panākt. Kas attiecās uz nākotni, tas, protams, viss ir dievziņā. Jūs minējāt par šo kristīgo meditāciju, viens piemērs, kas ir saņēmis tādu nosodījumu, varbūt ir vēl kādu konkrētu piemēru, ko jūs varat minēt? Es domāju, ka ik reizi, kad, piemēram, mēs Lutera baznīcas mācītāji esam atļāvušies sacīt, ka mēs nepiekrītam tam, kam varbūt vairākums piekrīt, mēs esam saņēmuši nemitīgi pārmetumus, ko saņemam arī šobrīd, piemēram, ka mēs esam šķeltnieki, ka mēs gribam ieviest baznīcā, sazin kādas jaunas tradīcijas un ētiskus apvērsumus un tā tālāk un tā projām, kas, protams, nav taisnība. Mēs esam iebilduši visos tajos gadījumos, kad ir mūsuprāt notikusi vēršanās pret demokrātiskiem procesiem. Piemēram. Nu, piemēram, pieņemot jauno satversmi, kura dod gandrīz neierobežotas pilnvaras biskupiem noteiktos jautājumos. Piemēram, teiksim, tur, kur notika mācītāju, teiksim, atalgojuma sistēmas izveide, kas arī centralizēja šo pasākumu un padarīja mazāk ietekmīgas lokālās draudzes. Tur, kur baznīca savā satversmē sāk rakstīt iekšā to, ka vispār nemaz kandidēt, vispār nemaz izskatīt jautājumu par to, ka sieviete varētu būt mācītājs vairs nedrīkst. Tie bijuši tie brīži, kad mēs protestējam. Un man ir ļoti skumīgi redzēt, ka atkal šajā tajā, nu, vienkāršajā, ja tā drīkst teikt, līmenī, tas uzreiz tiek pasniegts kā kaut kāda sātaniska bezmaz vai šķeltniecība, kuras mērķis ir iznīcināt baznīcu. Un ja jūs tā rūpīgi paklausaties šajā argumentācijā, tad tas ir tieši tas, ko mēs šajā vēstījumā sakam. Kāpēc mēs nedrīkstētu domāt un piedalīties šajā diskusijā un saprast, ka tas ir viens no viedokļiem, kuram ir tiesības būt. Tā kā mans mērķis ir patiešām censties šo dialogu veicināt. Bet, lai tas būtu iespējams, vispirms ir jādiagnosticē tā problēma. Ja? Un šai ziņā šis vēstījums daudziem droši vien nepatīk. Viņam nepatīk arī tas, ka par to runāts tiek nosacīta publiski. Uz ko es varētu atbildēt, ka baznīcai visticamāk vispār neko tādu nevajadzētu darīt, par ko nevar runāt publiski. Mm-hmm. Bēdējais, nu, ja mēs runājam par problēmas noteikšanu, kā jūs teiktu, vai šādas pārmaiņas, šāda demokratizācija luteriskajā baznīcā un tāda iešana uz lielāku viedokļu plurālismu, vai tas, vai to ir iespējams sasniegt pie pašreizējās evaņģēliskās luteriskās baznīcas vadības, ja pašreizējā vadība paliek tur, kur viņi ir, kas jau tur ir bijusi jau kopš 90. Gadu sākuma? Šis ir ļoti sarežģīts jautājums. Es ceru, ka tuvākais laiks mums to rādīs, jo ir ļoti no svara saprast vēlreiz, kur mēs atrodamies. Tikai es gribētu sacīt, ka jums jāsaprot mazliet plašāk tā vēsturiskā dinamika. Proti 90. Gados, 80. Gados Latvijas evaņģēlis luteriskā baznīca bija viena no nosacīt progresīvākajām baznīcām visā Eiropā, kura viena no pirmajām sāk ordinēt sievietes, kurai bija pašsaprotami, ka teologi ir
zinātniski izglītoti cilvēki, kuri ir spējīgi Bībeli pētīt ar vēsturiskām normālām pētniecības metodēm, bija normāla sajūta, ka mums ir jāpiedalās ekumeniskajos kaut kādos projektos, jāveido saites ar citām baznīcām un tā tālāk. Un tieši aizvadītajos gados tas viss ir mazinājies. Un šobrīd, piemēram, mūsu baznīca izskata nepieciešamību, varbūt mums vispār jāizstājās no Pasaules Luterāņu federācijas. Tik ļoti mēs esam kļuvuši atšķirīgi no tā kopējā baznīciskā virziena, kurā baznīcas Eiropā un pasaulē iet. Un šādā nozīmē es gribētu sacīt, ka tieši mēs esam konservatori. Mēs vēlamies saglabāt to tradīciju, kāda bija tanī brīdī, kad baznīca veidojās 20. Gados pagājušajā gadsimtā, to tradīciju, kas izturēja gan padomu laiku šeit, gan arī trimdas laiku ārpus Latvijas, un kura šobrīd tiek mūsuprāt diezgan strauji mainīta. Tā ir tā mūsu problēma, ka līdz šim mācītājs Juris Rubens bez problēmām varēja būt mācītājs. Kas ir noticis? Kāpēc, teiksim, pirms 8 gadiem, kad viņš uzrakstīja grāmatu, notika diskusija, un diskusija beidzās ar to, ka viņš ir atbildējis uz visiem jautājumiem. Tagad pēc 8 gadiem klusajā nedēļā tiek sasaukts konvents, lai izteiktu viņam bezmaz vai anatēmas, es nozīmē baznīcas lāstus heretiķiem. Es domāju, tā ir kaut kāda dinamika, kas mums nepatīk. Un es kategoriski gribētu norobežoties no tā, ka es vēlos mainīt luterisko baznīcu. Es vēlos, lai viņa paliek tāda, kāda viņa ir un bija, proti normāla, saprātīga, atvērta, spējīga uz dialogu un savstarpēju cieņu.